Un tā, labvakar, labrīt, labdien, vienalga, kad jūs skatieties un kur jūs skatieties. Esiet sveicināti uzticīgākie ģenerāļi un buļa naglas skatītāji. Nu ko, pretī viņš aizvien ir tur, kur viņš ir izolējies. Man tāda sajūta, ka ģenerāli, es esmu bijis mežā, atkal mājās, nu man tā kā nav tā karantīna, bet tu vienmēr sē tajā pašā vietā ar tev viss kārtībā ir. Nē, nu vienkārši es varu arī citu vietu ieņemt. Klausies, nē, šikā, šodien es gribu, Latvijas... Es gribu, sveiks, Andris, un citi neesam sasveicinājušies, jā. Ja? Čau, klausies. Man, man nu, to, nu, es jau nu. Ļoti aktīvi darbojos tagad, nu, zin kā, tā kā, tu zini, ja godīgi sakot, man vai bija tas, tā karantīna vai nebija pie pakaļas man, es tāpat, kā es dzīvoju, tā es dzīvoju, jo es sevišķi pa pilsētu neblandījos. Nekādos ofisos nesēžu, nekas nav, es to kā dzīvo, tā dzīvo, nekas man baigi neizmanīja. Tāpēc, ka padomi produktu karantīnu neņem, Covid neņem padomi. Tad citas nesēju noskatījos tā kā Krievu kaut kādu arī vēsturīgu filmu, ka kādreiz bija tik daudz šajās epidēmijas, tikai neviens nezinā. Ok, bet par godu Latvijas neatkarības atjaunošanas 30. Gada dienai, man ir cepurīta. Nu, labi. Tas palīdz arī pret 5G. Tu labāk uzprast, kur es biju 4. Maijā 1990. Gadā. Cik tev bija 8 gadi, ja? Kur 89. Nē, 90. Tad, kad pieņēmu šo deklarāciju, 30 gadu apakaļ. 8 gadi, es jau normāli rubīju fišku. Tu kaut ko pateikt varēji tajā brīdī? Jūs pats saprati, nu, ka kaut kas notiek. Kur ir aliņš? Nē, bet kur tu biji 8. Gados? 8. Gados Salatgrīvā. Bērnu dārzā, kur tad vēl? Nu jā, bet tu tā toreiz apzinies, ka, kad vispār Latvija var būt brīva? Nē, godīgi sakot, nē. Es apzinājos, es sāku apzināties to situāciju tad, kad jau sākās, lai gan visu puču, to visu es piedzīvoju, jo man vecāki brauca, skolā mainījās vēstures skolotāja nostāja, bet vispār, a, kur tu biji? O, es biju, nē, es biju viesnīcā Rīdzeni, zini tādu? Skaidrs! Tu zini tādu viesnīcu Rīdzeni? Protams, ka es zinu. Nu jā, bet tad visi deputāti nāca tur uz barčīgu dzert. Un toreiz mēs ar nu, atzīmēm bija Jānis Krūmiņš, Indulis Bērziņš. Un toreiz trietā sēdējām pie bāra, 4. Maijā, dzērām to ķirsīti, zini tāds ķirsīts, nu, kā viņš saucās? Es esmu godīgs, es nezinu. Dzērvenīt. Jā, toreiz dzērvenīt. Bija. Jā, un zinu, ko izlēmām, ka jātaisi klubs 21 tad. Tad, saprot, tur dzīma ideja tajā laikā, un vēl jau nebija ne PSRS, nekur aizbraucis, nekas jau nebija. Mums jau toreiz bija tāda ideja. Tu ko gribi teikt, ka tu biji klāt pie Latvijas neatkarības šūpuļa? Jā, es biju, es ļoti tūbi. Labi, ok, šoreiz mēs par sportu, bet tas bija īss un precīzs ieskats vēsturē, jā, kur es biju 21. augustā, tu ar man uzprasīs, kur es biju, no 19. līdz 21. Arī labs stāsts toreiz, kad tie Omon tanki Latvijā, nu, Rīgā nāca iekšā toreiz, 91. Gadā. Tā kā pienāks augustā, tu man uzprasi, ja? Neaizmirst. Jo es domāju, ka šogad augustā būs diezgan daudz, es ceru, sporta notikumu, jo visi ir noilgojušies, un tāpēc ķeramies klāt un stāstam par sportu. Un pirmais aktuālākais mūsu šīs dienas sarunas temats ir tas, ka iespējams, ka slavenā Tokijas olimpiāda 2020, kur bija paredzēta 2021. Gadā, varētu nenotikt. Ir tā vai nav? Nu, tu zini, pamazām presē sāk tā doma pavīdēt, jo... Nu, tu iedomājies, nu, šodien, rīt, nu, tā situācija baigi nav izmainīsies. Nu, ir saspīlēt, pareizi pasaulē. Tagad visi gaita otro vilni. Otrais vilns varētu sākties kaut kur novembrī, decembrī un atkal aiziet līdz vasarai. Tad tu iedomājies, kā varētu tā Tokija, nu, otrais viņi neatcels. Viņi vienkārši noņems no trases. Tad tu iedomājies, cik cilvēki gatavojušies uz olimpiādu. Pasaka vecīt. Nebūs olimpiāda, bet tas ir, starp citu, nu, bookmakeri, kad atdzīvinās savu darbību, es domāju, drīz varētu šādu likumu izlikt, jo es domāju, kad nu, es neesmu baigi droši par to Tokiju, ja mēs šodien, nu, šodien skatpunktu skatāmies.
Nu, interesanti varētu būt, jo pasakojot līdzi tieši Latvijas sportistiem, tad Laura Ikauniece bija gandrīz par to, ka pārceļās un varēs sadziedēt Raumu. Savukārt mūsu pludmales volejbolistiem tas ir ritīgs čakars, jo atceļās tie turnīri, kuros var vākt punktus un beigās, kas tur būs, Dievs vien zina. Tas ir pa Samoilovšu mediņu, jo gan Graudiņu, gan Pļaviņš nu, viņi kvalifikējās, ir savu pārtikuši iekšā. Jā. Ok, nu mēs ceram, ka kaut kādā veidā tas viss tiks ierobežots un sportistiem, lai nu, tās būs dīvainas olimpiskās spēles, tas ir skaidrs. Bet, nu ko, lai paliek mūsu olimpiskie riņķi tur, kur viņam jāpaliek, ķersimies klāt. Lai vai kādi vēji pūš, visi nepūš pāri, un Raimonds Vējons ir ķeries klāt pie tā, ka johaidī, ne. Dusmojās viņš. Ne, nu kā, nu, godīgi sakot, man baigi gribas pa Latvijas basketbolu viš parunāties. Nu, protams, lūdzu. Zini, bet tagad paņem, iedomājies tagad vēlēšanas, un mēs zinām, kas būtu tagad. Nu, tad, kad bija vēlēšanas, mēs visi zinātu, kas būtu tagad. Es gribu, visi nebūtu kandidāti. Visi noņem savus kandidatūras, nekas nebūtu. Es domāju, tie cilvēki, kuri... Tur ir ievēlēti, nu, ja godīgi sakot, ir, manuprāt, ir jābūt ļoti nu, tālredzoši tādi ar izdomu, kā varētu to basketbolu izvilkt. Jo, es pateikšu godīgi, nu, naudas Latvijai nebūs sportam vispār. Kā visu to samenedžēt un salikt pa plauktiņiem, nezinu. Un viņa ideja bija tāda, ka viņš pamet tādu ideju, nu, ja tur ar igauņiem nesarunāsim, Tad, nu, ķipa, ja būs tur tie visi aizliegumi vēl tad, ko darīsim, spēlēsim LBL. Es uzskatu, ka LBL ir vienīgā iespēja vispār Latvijai, un vispār, es domāju, ja tur vispār kāds no basketbola kaut ko redz un saprot, tad ir beidzot jāsāk attīstīt ir jaunatnes un students sports. Tāpēc, ka tā nauda ir maz, un labāk to naudu grūst tur, tos treners labos, lai ietrenēt, augstskolās, lai ņem jaunos čaļus. Jo mūsu basketbola sagatavošanas sistēma klubos ir izgāzusies. Mēs redzam, jā. Kā čaļus labs, viņš jau 15-16 gados Prom. Čau. Spānijā, jā. Prom, jā, labi, tur Kuruts atgriezās uz vienu sezonu vai kā. Bet principā šobrīd nav Latvijā neviens klubs, un, jo viņi nepiedalās nevienās sacensībās, kur varētu sagatavot. Tātad, tad uzmanība jāvelt vairāk tātad, jauniešiem un studentiem līdz 21-22. Tie vismaz ir potenciāli. Šitie te visi alas vīri, kas tur ar alas vēderiem skrien un ārzemnieki, es domāju, nu divus gadus ir jāaizmirst. Jo kamēr ekonomika neizlīdīs uz plus zīmi, diezgan, es domāju, un tāpēc ir vajadzīgi vadībā šobrīd gudri lēmumi. Ja tie gudrie lēmumi nebūs, tad tagad Vējons sūdzās. Tas nav šis, es nevaru spēlēt, nu, ar to sūdzēšanos būs pamāc. Visi mēslos, bet kurš no tiem mēsliem pirmais izlīdīs sporta veids? Tie arī plūks augļi. Varbūt arī paskatāmies, ka šis ir īstais brīdis tādā, teikt, attīrīšanai. Nu, attīramies. Visās jomās. Visās jomās. Un metamies iekšā. Ok, braucam tālāk no basketbola pārējiem uz futbolu. Anglijas Premjerlīga arī ir gaidās, kad tiks nošūts. Ne, viss futbols. Eiropā ir vienkārši nocieties. Ķīnā jau paziņoja, ka viņi sāks 8. Nu, lai viņam izdodās, tas nav tālu. Bundeslīga tomēr noraustījās, pārcēlās par 15. Tas daļa tās futbola komandas, kur tik daudz bija saslimušie. Nē, Bundeslīga, nē, nu, klausies, nu, nekur tas vīruss nav pazudis. Iedomājies tagad tā, nu, visi skaidrs, ka bez skatītājiem, notiks viss bez skatītājiem. Bet tagad, bet tāpat, lai apkalpot cilvēks, tur tūkstošiem cilvēku. Nu, apkalpojušais personāls, tur vēl kas. Tur jāievēro tie, jātais testi. Distancēšanās. Ja kāds komandā saslimst viens, viņš tiek aiznes citam spēlētājiem, tas aiznes mammai un tas aiznes vecai mammai. Un viss, un atkal viss tās... viss tās sākās no jaunajā. Nē, es tik saku tā kā, es domāju, bet kas ir trakākais vispār? Nauda tur ir milzīgi grozās, viss stāv uz vietas, nekas nenotiek, ja? Visi paliek nervozi. Ja, visi grib kaut kur spēlēt vienalga par ko, jo mēs iepriekšējais pārēdēs runājam, kādi zaudējumi. Un tāpēc, nu ko, Anglijas Premjerlīga, kaut gan tur ir visvairāk saslimušo. Tur Anglija, viņi grib kaut kur pāriet, kaut kur, es nezinu, tur tālāk uz Īrijas, uz to pusi, augšā tur, kur mazāks tas saslimstības līmenis, centrs. Ja.
tad viņi grib sākt tur jau 8. Jūnijā un, un Spānijas līga grib 1. Jūnijā sākt. Tā kā, nu kaut ko viņi grib, bet Francija, ko izdomāja, Francija pārtrauc. Un iedod PSG 8. Reizi, bet kas ir interesantākais, kā pārējās līgas viņi kritizē. Jo? Nu kā, nu spēlēt, ko jūs tur vecīši, jūs bet, rādat bet, slikt piemēru mums. Bet, Valdi, bet paskatējies no malas, man liekas, ka arī drusciņi ir tur netaisnība, jo ir valstis, kurās tās situācijas ir nav tik dramatiskas, un viņas grib atsākt spēlēt. Citas valstis, kurā tāpat kā Itālijā pateica, aizmirstiet, veselības ministrija pateica, aizmirstiet šo sezonu, nebūs. Viņi iekal skatās, vācieši dragā, spāņi bet sāk spēlēt, ko viņam darīt. Itāļi nobalsoja parka grib spēlēt. Nu, kaut te bez skatītājiem, es nezinu. Es personīgi uzskatu, ka tur ir nedaudz pārspīlēts. Nu, kāpēc futbolu nevarētu spēlēt? Nu? Nē, nu var, bet analīzes, es tev varēju saka, risks ir, ja tevi nomirst. Risks ir beidz. Tūkstošiem cilvēkiem. Risks ir. Tūkstošiem cilvēku, saprot? Nu, mēs redzam, ne. Bet kas ir interesanti, nu, piemēram, atsāks, tā UEFA iesaka 5 Mājiņas, jā. Nu, tā kā hoķi būs, zini. Nu, Lēc nostiet virsū. Tagad ir 3, tagad būs 5. Es ne, bet tu iedomājies, spēlētāji mēnešiem nav trenējušies. Kādas traumas būs? Unaidā. Kādas traumas būs? Kas būs? Saprot, nu, es domāju, ka arī NHL, NBA, kas sāks, nu neuzvarēs stiprākā komanda. Es esmu pārliecināts par to, ka, nu tas nav... Tas ir kaut kāds nestandart variants, kuram būs te vairāk, nu kaut kāds mentālais sagatavošanas, kuram mazāk traumas būs, tiem ir lidosties spēlētāji ārā kā pupa. Nē, nu, katrā ziņā labā ziņa ir tā, par ko tu cīnījies kopā ar domu biedriem, un tas beidzot ir sadzirdēts, un ka Latvijā var atsākt trenēties līdz 12, līdz 13, jā, viņi varēs profesionāli. Jā. Lēmums nav pieņemts, ir apstiprināts tas, balsos, tas rāms, kā jā, bet, jā. Bet pieņems viņu 5. Vai pat 7. Maijā, tad, kad pieņems visus noteikumus par ārkārtas stāvokļa mīkstināšanu. Nu jā, bet skaidrs, jā, nu, jā. Mums te nav tik blīvi, iedomājies. Latvija jau nav blīva, bet paņem tās, tu tagad esi bijis tai pašā rietumos, nu tur ārprāts, tur tie cilvēki viens pie otru. Nemu skaidrs. Kas notiek tagad okay. Krievijā, tas vispār, nu mēs vēl parunās par Krieviju arī. Tā kā, nu, mēs gaidām. Gaidām vispār, jo nedēļ jau gaidām. Ko tad gaidām, kas būs Latvijā, bet ja tikmēr mēs mierīgi skatāmies pa labi, pa kreisi, paskatāmies tur pat pie lielā brāļa, par kuru tikko tu sāc runāt un stāsts par lielo Krieviju. Nu, vismaz viena labā ziņa ir tā, ka viens no Latvijas hokejistiem spēlēs KHL, un tas ir Kaspars Daugaviņš, kurš ir noslēdzis līgumu ar Viķezi, kas nav Viķezi pirms 10 gadiem, bet Viķezi ir normāla komanda, kur labi kapā un tiek play-offā. Bet jautājums būt vai nebūt KHL, kā tu domā? Nē, nu jā, redz, mums jau arī vēl... Ir Karsums, kurš, es domāju, varētu līgumu dabūt, vēl varētu arī Indrašs ir, es domāju, no Indrašs jau. Ir kaut kādā, jā. Bet kas ir, kas man visprāt satrauc? Ja nemaldos, kaut kad tuvākās dienas atpakaļ bija tā kā KHL, ka visi brīvi aģenti tagad ir. Nu, ka var tād mainīties un pārdot un ņemties visu. Bet tur KHL, viņi dzīvo kaut kādā, nu, kaut kādā, kā varētu pateikt, kaut kādā kosmosā, ja? Viņi nesaprot, kādā krīzē ir Krievija šobrīd vispār. Viņiem tikai epidēmija sākusies, tikai tagad ir sākusies. Viņiem labākā gadījumā viss tas pabeigsies septembrī, oktobrī. Pēc viss šitā nebeigsies. Normalizēsies. Tur tā ir, saprot, kur bija trakākais? Visi tie propagandoni, kas tur bija, tie tā kā ņirgājās pa mums, kas, visu Eiropu. Kas? Tā, nu, propo? Tas pareizs, jā. Saprot, viņi ņirgājās pa mums, pa visu Eiropu, pa Itāliju, un tagad viņiem ir vēl trakāk. Bet kas ir trakākais? Ka tur ir tā, vēl, nu, kad tie cilvēki vēl īsti nav sapratuši, kas tas ir, jo propaganda visu laiku bija... Tie, kas teica, nu, tas vīrus nav nekas, nu, tur gripa viegli un tā. Nu, tagad viņiem ir trāk tā kā, es paredzu, ka tas KHLs vispār šogad nebūs. Vispār nebūs, jo, pirmkārt, drausmīgi būs tā slim, nu, kad ar to slimošanu saistību. Otrs ir, valsts iestādes vairāk naudu nedos, ja, nu, vismaz, jo es domāju, ka tur būs tādi ekonomiskie zaudējumi valstī, ja, ka tāds sports tuliņš aiz, un tad tie KHL, tie, kā teikt, dūzīši sēž tur un varēs tur, kā sakt, siekaloties, bet viņi neko tur nevarēs izvēlēt. Es uzskatu, kā KHL nebūs. Šogad nebūs okay. Točna. Ja būs gada beigās, labākā gadījumā.
1-1 LV šito varētu uzlikt vēl. Būs un nebūs kā vēl. Mierīgi. Bet, nu, Dauguviņš ir noslēdzis apsveicami. Jā, bet jautājums vēlreiz to, ko mēs pagājušo reizi runājām, vai varēs vispār pārlidot pāri robežai, vai varbūt viņi spēlēs iekšā čempionātu un tāds Rīgas Dinamo vispār varēs palikt ārpusē, viņus nelaidīs iekšā. Ok, par to mēs nesteidzamies, necīnāmies, jo tas tomēr ir komandas sports. Pleskavā? Jā, nu ka viss tu var. Kaļiņingradā. Jā, tur arī var, jā. Nav tā. Starp citu, runājot par, tikko runājām par komandas sporta veidiem, parunāsim par individuālajiem. Nu, nosacīti tā, ka, nu, piemēram, formulā viens uz sēļu, tu esi viens pats savā tajā ķiverē un formulā. Tie tomēr braukšot, jā? Gonkošot? Jā, nu, viņiem ir, tā kā Austrijā ir vismazāk, jau sen ir izgājuši no karantīnas un viss, un Bet vispār, kāda būs Formula 1, tas var būs, es domāju, tie piloti arī visi šausmās, es skatos no otras puses, viņiem būs divi vīkendi pēc kārtas vienā vietā. Piemēram, Austrijā divi, tad tur vēl kaut kur divi un tā, viņi grib tās 15-18 posmas saorganizēt. Saspiest, jā, jā. Man liekas, ka 12 vai 13 ir tie, ka var vispār pasaules čempioni, nu, ka viņš var kļūt pa pasaules čempioni, ka viņiem jābūt. Bet, nu, es tev vēlreiz pasaku, nu, tur... Arī bez skatītājiem. Kāda skatītāja? Nu, nebūs nekāda skatītāja. Formula vienkārši skatīsies visu pa televizoru. Bet kas ir interesantākais? Superīgākais laiks. Jā, bet kas ir interesantākais, ja visiem, teiksim, interesē, tiem, kam interesē Formula 1, ieteikt Netflixā nostīties arī otrā sezona, ir ielikt attiecībā pa Formula 1 to iekšējā dzīvi par to. Nu, ja kādam interesē, nu, ja kāds vēl nesaprot, kas ir formula, noskatieties, nu, intrigas un iekšējā dzīvi, kā tur dzīvo, kā pārdzīvo, kā tas viss notiek, gan līderiem, gan vājākam komandam, gan tas, domāju, tas ir baigs vispār. Nu, vispār formula jau šo nedēļu ir arī ļoti sev pieteikusi, sākušās virtuālās mači, visādi indikāri, un nesen nozinēja. Senna, kā 1. maijā aizgāja bojā. Ja? Nu, tas gan jā. Un, nu, vispār tik daudz formulu tagad iet tās. Man liekas, ka tie būs vienīgie, kas varēs te braukt. Nu, kur tiešām. Bet arī viņiem ir problēmas, ka viņiem katrā komandā ir 1000 cilvēku. Piemēram, Mercedesā strādā 1500 cilvēku. Lai tādu mašīnu vispār kontrolēt, viņu štatā ir 1500. Tad tu iedomies. Tur jau arī, kā rādīja, viņi tur tā kā siļķi smucā viss sēž. Ja, arī būs jautājums, viņiem visu laiku vajadzīgs, cik to tezes dienā taisīt. A, ja kāds saslims? Jā, nu, tad ir skāris, viss komandas ir uz karantīnu, bet klausies, nesen tikko sekoja līdzi sporta ziņām, un kas tur būs ar to riteņbraukšanu, tur Giro d'Italia, tur it kā bez skatītājiem mēģināšot, bez startu un finišu skatītājiem, bet tur teoretiski var braukt. Nē, nu, es teikšu, par riteņbraukšanu arī var braukt. Nav jautājumu. Jautājums tikai bez skatītiem. Teiks kalnos, zin, ka viņi tur brauc. Nu, tur tā salasās tie cilvēki. Nu, kas tur policijas armijas augs, lai viņi tur nebraukt. Lai noštopētu, iedomājies. Es atkal teikšu, depoju piemērstam. Ok. Mēs sabeidzam, nobeidzam mūsu, nožmiedzam sadaļu sporta spēles. Man ir tāds pieticīgs klucīts, un es neesmu bijis veikalā, neesmu bijis studijā, es paņēmu malkas pagali. Mūsu šajā sadaļā, kuram mēs dodam? Noteikti dodam Daugaviņam, viņam ir līgums. Jā. Un iedod, Sūdu, zinu, un iedod vēl Neimāram. Par ko Neimāram? Nu, ka viņš ir kļūst par Francijas kārtē čempionu. Jā. Ok, pirmais, aiziet Daugaviņam. Jop, tāda malks pagalda nebija vēl dzīves. Saplīs? Tā atlobījās, mīza atlobījās. Ok, un aiziet Neimāriņiņš. Parādi, pirmās divas naglas mums aiedzītas. Ok, lecam tālāk. Jā. Man ir tāds priedīts, smuk priedīts. Mūsu mīļā sadaļa seksīgā, kurā katru reizi, pateicoties ģenerālim, kļūst ar vien apjomīgāk, jo mēs atrodam arī vairāk dažādus notikumus, kurus varam ierindot šeit. Un sāksim ar to, ka demokrātija vairs nav arī Amerikā, tā nav Latvijā, tas skaidrs pats par sevi, bet arī Krievijā tā nekad nav bijusi. Jo ja tu kritizē Vladimir Putinu, neatkarīgi no tā, kādā sporta veidā tu esi, pēc tam tu var dabūt pa puru no lielākā bokse. Runājam par Vārtsargu Jevgeņi Frolovu, kurš, kāpēc viņš nokritizē Putinu? Nu, viņš kritizē visus, bet viņš, nu, tu saproti, nav pieņemts kritizēt Putinu vispār Krievijā.
Visi, nu, tāpēc, ka viņam pieder visi masu informatīvie šitie televīzijas gan visi. Līdzekļi, jā, visi. Viņu klubs saņem arī valsts finansējumu. Ja viņš būtu privātais, tad viņš varētu. Nu, un tad lielā tā Krievijas kliča sāka viņam brukt virsū, ka viņš tā ir izteicies. Nu, un tas Valujevs, kas ir pasaules čempions boksā bijis ar to lielo galvu, ja, es zinu, kad parādīs bildi, ja, viņš pateica, ka viņam pat vēzis galvā ir. Ja. Iedomājies, nu, un viņš tāds sāk nu, teiksim, draudēt par to, lai viņš pamet valsts, ja viņam te nepatīk. Ja. Nu, redz, Krievi nav vispār, viņi nevar kritiku nemāk uztvert. Ja, ja iet valstī slikt, nu, tad tā kritika ir jā, nu, jāņem tā kā... Nu, kaut kādā kontekstā ar visu, bet tur uzreiz ir kā, ja tu mutu atver, papūrni uzreiz, ja. Nu, un es to teikšu, es sen nebiju dzirdējis tādu ažiotāšu, ka kaut kāds Vācarks un kaut kāds Krievijas premjerlīgas komandas kaut ko iepīkstās, ja, un tik lielu ažiotāšu visā, tāpēc, ka nekad nav ļauts runāt. Un tagad nesen vēl viens jau pateic, un es domāju, ka tas... Kad tas valnis ies uz priekšu, un Krievijā ir vairāk un vairāk, ko tu runā. Jo mūzikas un tā teikt mākslas aprindās vienmēr ir bijuši outsideri, kuri nav baidījušies teikt un viņi tikuši izraidīti vai viņam ir aizliegti koncerti, bet okay, tas liecina to, ka Krievijā viss nav viss kārtībā un es domāju, zinot arī to, ko kolēģi stāstījuši, ka tur tā teikt lielie notikumi vēl ir priekšā. Braucam tālāk, ģenerāli, tu vari man pateikt, vai atceries savu viskarstāko tā teikt, uzvaras svinības, viskarstākās uzvaras svinības, vai tas ir PSRS čempionāts vai pasaules čempionāts vai Eiropas? PSRS čempionāts es nekad neesmu uzvarējis, tā kā es nesvinēju. Tu nekad neesmu uzvarējis. Nu, ok, aiz lielākām skumjām, kas ir bijušās lielākās svinības? Nē, nu, vinējis, uzvarējis es ļoti daudz, bet svinējis ļoti maz. Vienmēr es atcerējies. Vienmēr es pēc svinības atcerējies, kur es biju, ko es darīju un ar ko es dzēru un kā es svidēju. Tu to gribēji dzirdēt? Nu, es cerēju kaut kādu izvilku kaut kādu dzeltenu viņu ārā, lai mēs varētu pacelt mazlietiņu kaut kādu lietiņu, bet... Ko tu gribēji to teikt? Nu kā, nu, tu noteikti esi bijis senītē, tu noteikti esi bijis nu, jūsu pērlē. Es pēc tam braucu mašīnu atpakaļ, tā kā es visu atceros. Kā, tu tās to nebija svinības tad? Nu, pa to jau iet runa, ka es vienmēr skaidrā biju. Nu. Tad tu esi drāņš, tā vien nemācē dzīves. Nē, es domāju, es biju iedzēris, bet es biju skaidrā prātā. Ok, kāpēc šis jautājums? Tāpēc, ka Jergens Klops, kuram nesam pajautāja par lielākām svinībām, viņš dažas lietas dzīvē neatcerās. Piemēram, kā viņš Dortmundē pēc lielisks tā teikt, triumfa, zelta dubli, viņam bija čempionāts plus kausa, neatcerās kā svinē, bet tur bija, kad bija teikts, kurā brīdī viņš palika, nu, kurā brīdī viņš bija palika, neatcerās, vai viņš to neatcerās vispār? Nē, viņš vienkārši viņam prasa, viņš, ka es neatcerās 2012. Gada svinības, jo es biju piedzēries. Nu, vienkārši viņš tādu komentāru. Esam cik ļoti daudz tagad, daudz ko pa kaut ko izsakās, un mums ir interesanti paklausīties. Ir laiks. Ja nebija laiks, nu, viņam bija jādomā pa spēli, kā spēlēt, nevis to, kas notika 2012. Gada. Nē, nu, tu vari no savas puses priest. Jā, es domāju, ļoti daudz tādu, kas neatcerās. Tā kā klopas dzert vienkārši nedrīkst un viss. Kas pirms 8 gadiem bija, bet es iedomājos, kāds varētu būt Jergens Klops, kad viņš iedzērs, jo viņš jau tā pats maida visu laiku, man liekas, šoreiz vainīt divreiz vairāk. Ok, labā ziņa ir tā, ka šajā laikā diezgan daudz dažādi interesanti fakti nāka gaismā un arī interesants fakts nākamais, kad mēs runājām par naudu. Nebūtu no jāskaita naudu citu makos, bet ir interesanti fakti, cik cilvēki, piemēram, ir gatavi pārdoties naudas dēļ, bet ir cilvēki, kuriem piemēram, okay, naudu pietiek. Pa Instagram, jā. Jā, mēs zinājām, ka Cristiano Ronaldo miljonus maksāja, lai viņš iepaustot Latviju. Jā. Bet tas, ko mēs tagad pateiksim, iedomājies, ja Cristiano Ronaldo viens Instagram tag maksāja viens tag ietagošana maksāja miljonu, Michaels Jordans atteicās no 200 miljoniem, 200? Nē, no 100, no 100 miljoniem. Divu stundu laikā tad 10 posts vienkārši aiziet garām, jo viņš pateica, man nafiks vai atvainojies. Es negribu, ka vajadzīgs 100 miljoni. Piedalīties, jā, reklāmas. Jā, divu stundu pasākums 100 miljoni. Oh,
Nē, auf Wiedersehen, tas ir jaudīgi. Nu, tas ir jaudīgi šajos laikos. Bet Latvijā bet, tas ir šausmīgi, es tev pateikšu godīgi. Jā. Bet ja tev ir, ja tev, ja tavs kapitāls ir 2,1 miljārds, tad varbūt ir vērts arī pateikt, come on, es nekādu ārējā reklāmā nepiedalos. Jā, bet Jordans jau tagad vispār godīgi sakot, vienu laikā 10 gadu pa viņu neko nedzirdēja. Tagad tas tā saucamā filma The Last Dance, kur viņš parādās pilnīgi, pilnīgi savādāks. Jā. Tagad bet... ir vēl visādi komentāri ap un... Nu, sapat, rāda filmu, rāda kadrs. Un tagad vēl ir kaut kādi trešie, ceturtie, piektie cilvēki, kur ar tur ir bijuši. Un viņi saka, nē, tā nebija tomēr. Vai tā bija, vai kas tur bija. Un tas ir tas interesantākais, ka tagad komentē visādas vēsturiskas lietas, katrs, kas grib un kā grib. Bet ģenerāli piekritīs, ka tā filma uzņem apgrieziens, jo pēc pirmām divām sērijām likās, nu kā var, tā var, kā var. Tad pēc trešās, ceturtās man ļoti patika lietas, ka tu saredzi to sportu, kas ir pats smagākais, ka tu zaudē, tur zaudē Detroits Pistonām finālā un tu paspied roku, un tā, ka tu vinē, tad Detroits Pistons iet garām, nepaspiež roku, pagājuši cik tie 20 gadi, un tagad tevi intervijā, un Jordans pasaka, aizjā Tomas, bija viņi, nu, ka tas nav Tie no sportisku nepaspiešu. Kad cits pa aiziet nu, tas... Tomas, kāpēc viņš uz 92. Gada olimpiādu netika? Ja? Mēs par to runāsim, ja arī mums būs ar kopā bookmaker. Mēs analizēsim 3. 6. Epizodu. Bet, nu, bet kas man patika? Piemēram, nu, ko, kas mums šī sadaļā iederās? Nevis runāt par to būtisko, bet par to, kas bija Phils Jacksons. Viņš bija hippijs. Hippijs, bet viņš bija hippijs. Un otrs, viņš bija vecā Rodmana versija. Viņš spēlēja kā Rodmans. Kāpēc viņš to Rodmanu izvoka? Tāpēc, ka viņš bija vecā versija. Saprot, bet ja tu redzētu viņu bildi, ka viņš atnāca esot pirmo reizi uz Čikāgas Bulls. Uz tikšanos. Viņš bija atnācis tā kā uz kaut kādu koncertu vai kur. Zi? Un tad viņam esot pateicis, klausies, nākošais tu labāk apģērbies. Nē, bet tiešām es vēlreiz pie visu tā, ka tas ir mans laiks, kad man basketbols bija tikai vienīgi Chicago Bulls un visas kartiņas un visi žurnāli. Ir ļoti jaudīgi paskatīties šo stāstu par to, kas ir sacensības, ko nozīmē zaudēt, ko nozīmē pieņemt zaudējumu, kā tiek veidots komandas. Un es domāju, ka mēs vēl pie šīs filmas atgriezīsimies arī uz priekšu un vispār ļoti interesanti. Ļoti interesanti. Tā varbūt mēs pārējām par to, kad arī... Es domāju, ka tas The Last Dance ir iedevis tādu grūdienu, ka arī taps filma, ko arī Magic Johnsons pateica par to, par Kobe pēdējo sezonu. Pie tam nu, mēs redzam, jā, labi, tur, jā. Tur, teiksim, vienīgais Jerry Krause ir aizgājis no dzīves, viņi bet arī viņš tur ir komentējis, bet tur, piemēram, ir cilvēks, kas ir aizgājis prom no, vispār no dzīves, jauns, un tur tā būs vēl smagāka filma, es domāju, no tā dramaturģijas vairāk puses. Ja? Tā kā, nu, vispār... tā kā... Šīs filmas, es domāju, ir tikai plusā nāk priekš jaunatnes noskatīties un dot, zinām, tādu grūdienu dzīvē. Un ņemot vērā šo laiku, kad Netflixam un visiem pārējiem tādām platformām ir ļoti liels skatījums skaits, es domāju, ka daudz tikai iegūs, nu arī jaunā paudze. Ok, var patikt, var nepatikt uzvarētāji, var patikt, var nepatikt cilvēku rīcība, Dennis Rodmans un visi pārējie odios personības, kur tomēr izdarījuši daudz sportam, lai tas sports būtu tiešā labā vārda nozīmē sports. Parunāsim par nīstākajiem cilvēkiem futbolā. Te ir tāds mazs top 3. Nē, nē, izveidot aptāli, ja, kurā baigi interesanti top 10 bija. Ja, nu es sapratu, nav jēgumus te visu desmitnieku kā teikt, likt ārā, bet tas, kad pirmajā trīniekā ir Jozefs Blaters, ja, blēdis lielākais, kas tur, kā saka, visu to menedžēja futbolu, kas ir ļoti interesanti, kāpēc viņi tur ir ielikuši. Es domāju, tikai tāpēc, ja. Otrā vietā ir Jose Mourinho, Jose Mourinho, Jose Mourinho. Nu, es domāju, daudziem viņš ir... Jā, bet baigi lai, interesanti. Bez viņa arī... Kā bez viņa futbols būtu garlaicīgāks. Kāpēc? Viņš tieši? Nu, es domāju par to... Nu, mēs nevaram pārmest trenerim, kamēr komanda uzvar. Viņš būtu lielākais, lielākā pakaļa runāt, un ja uzvar komanda, tad piedod. Bet, zin kā, Mourinho jau tā dzīve ir uz augšu, uz leju. Uz augšu, uz leju, bet arī tad, kad viņš ir lejā, un viņš nav bijis nekas, viņš nav, es domāju, tādā ziņā, ka viņš nav taupījis vārdus un kritizējis. Saprot, ja tāds klubs kritizē kādu, var pieņemt, viņš tomēr ir, nu, kur viņš ir, bet Mourinho, beidz, arī viņš, kad komentē studijā, nu, viņš ir kretīns, piedod. Bet bez viņa
kļūt futbols galēcīgāks. Jā, un interesanti, ka trešajā vietā ir Šumakers, nevis slavēts, Mihails Šumakers, bet Haralds Šumakers. Varbūt Haralds. Tie, kas jaunā paaudzes klausās, neatcerās, bija tāds Vācijā vārdsargs, kurš pusfinālā Francija, divus gadus pēc kārtas viņi izsita Franciju pusfinālu vienām no reizēm, viņš vienkārši izgāja no vārtiem, ka gāja viens uz vienu, Franči droši vien būtu čempioni toreiz kļuvuši. Viņš vienkārši rupja ārpus laukumam ar celi, vienkārši galvā iegāja, es neatceros, kuram spēlētājam, kuru pēc tam ilgi viņš ārstējās vispār. Nu, godīgi sakot, nu, tik nesmuks tas gājiens, un kaut kā arī pēcgarš bija slikta un tā. Un viņu ienīda līdz šam priedi. Iedomājies vēl, cik gadi pagājuši, tagad taisa aptauri. Un Haralds Šumakers ir Šumakers trešajā vietā. Cik, ka sešiniekā arī Ronaldo, ja? Bet Messi nav desiniekā. Tā kā, pat, nu, šīs dienas varoņi, ja? Es domāju, no šīs dienas varoņi. Tā kā, nu, tā labi, teikt, mēs nekomentēsim šobrīd. Iesim tālāk par netiec aizmirsiet, ja tu sūdzi, es taisīs. Ok, par spēku, ka cilvēkiem dīkstā vai nav kur likt, viņi ceļ smagumus un ceļ dažādos veidos, mums ir jauns rekords. Es nezinu, tas ir tagad pasaules rekords, varētu būt jā, 500 kg. Pār 500 kg. Mēs tūdās parādīsim, jā. Parādīs video, jā, kā tas notiek. Jā. Tu varētu, cik tu varētu no zemes pacelt līdz celītiem? Zin, kā tās saucās? Ķēga. Nu, sievu varētu pacelt. Sievu varētu, nu tas ir labi. 80, 70, 60 kilogramu, cik 50. Nu, un otrā rokā šašlika. Bet tur 500 kilogramus, pus tonu, jop, cikiņa rārā. Jā, tā kā, nu, tu zini, kas tas ir zem Montaigne, ja? Kas pa kadri, ja? Tas ir tāds, nu, tā dzīve ieraudzītošana durvīs nevarētu izmainīties. Jā, Gregors Klemēn. Pēc tev kandaus skrējienos, vai tur bija, tur es nezinu, bet jums bija taķaga jātais? Es ļoti daudz, nu, tad, kad es, nu, nevis karjeras gados, tā kā es spēlēju tieši pēc karjeras, es ļoti sāku nodarboties vairāk ar svariem, nu, es kādu 150-160 varēju mierīgi paņemt ķagā, jā, nu, mēs jau diezgan nopietni tad strādājam, tā kā, nu, nekur jau tas nav pazudis, muskulim ir atmiņa, lai tu zinātu. Jā, jo, tā teikt, pusotru buli tu var pacelt. Mierīgi. Tagad jau nu nē. Tagad pusotru pudeli. Okay. Ir jau visāds litrāžs, ja? Ok, sadaļā seksīgā, kuram tad mēs dosim nagliņu šoreiz? Nu, drošajam Frolovam, kurš ir droši kritizē? Es gribu Klopam, lai tu iedod atkal. O, Klops mums jau ir. Man liekas, viņam pieder rekords, cik viņš ir naglis mums notērējis. Jā, nu neko. Klopam, kurš ir godīgs par to, ka neatcerās, varbūt arī Frolovam iedodam, viņš jā, nebaidās Frolova, no Markas, viņš nebaidās no sistēmas, ja. Nu, ja Valds Valters būtu Krievijā, es noteikti ar viņu kritizētu. Tu ko kritizētu? Frolova vai Putin? Putin. Okay. OK. Kas mums vēl palikt te? Jordanam par drosmi atteikties no 100 minūtēm. Nav neviens pelnīgs. Ai, labi, nav. OK. Ar to mēs beidzam seksīgo sadaļu, esam arī pielikuši punktu sporta spēlēm, bet paliek mums saldēs ēdiens. Es šoreiz teikšu, tas tiešām ir saldēs ēdiens, jo tur mēs iesaistām arī mūsu aktīvos skatītājus un tavus sekotājus. Un šoreiz mums tautas naglā bija jautājums, ar ko Mikam Indrašim būtu jāpārsteidz KHL komandu menedžers, lai dabūtu jaunu līgumu, jo viņš arī bez līguma ir. Mēs nezinām, ar ko ir pārsteidz Kaspars Daugaviņš, bet šauj vaļā, ko ir cilvēki sadomājuši, ar ko Mikam vajadzētu nodarboties. Jā, Lauris Lapiņš saka, ar TikTok video. Tas ir TikTok. Viņam ir tāds video interesanti. Es nezinu, jāpaskatās, varbūt pičiņš paskatīsies, bet TikTok video tur vispār ir diezgan jaudīgi. Tur ir daudz sportistu arī. Kas vēl mums ir? Tātad Invisible Light saka, beidzot jāpiesakās Islanders Farm klubā. O, nu, tad viņš bija tāds, ne? Zin, kā, no, nu kā, nu viņš uzreiz, ja piesakās cena augšā. Nu. O, viņš tik cena ir augšā, Islanderā. Jā. Jā, bijis. Pieteicies. Vinters saka ar līdz finansējumu. Šitais ir labs. Ja tas ir ļoti labs. Rātrais kvedīts. Nu, nākošais nav sliktāks ar Savicka Kaila foto. Gads zālīts, jā. Gačiņi. Es varētu iedomāties, kāds Savickam ir Kaila foto. Vat to gan es gribētu. Tas ir kurš gads? Vai svarīgi? Oskars Baikovs saka ar attieksmi. Nu, viņš tāds nopietni. Okay. Gats Vecvagars saka, jāpaņem Krievijas pilsoni. Nu,
Tur varētu būt, ka tikai nav par vēlu, jo. Kalniņa Edgars saka, jārāda Michigans. Michigans? Jā, nu, kas ir Michigans? Jā? Kas ir Michigans? Labi. Gins saka, varētu pateikt. Gins labi pateica, ar izliekumu uz otru pusi jebš nomainīt tvērienu. Tu tā zini, ko indrašu staisīšu. Nūjas, jā, tas ir pūķa aste viņa slavenā. Jā. Nu, okay, Mārtiņš, Mārtiņš kā pēdējo saka, pašam kļūt par KHL menedžeri. Un pašam sev piedāvāt līgumu. Pats sev menedžers. Nu, klāv, es domāju, tie ir diezgan stabils viens līderis. Ar līdzfinansējumu, jā? Ar līdzfinansējumu, jā. Savicu fotogrāfiju tas tā, bet ar... Nē, nu, tas tā parūp bišķiņ, bet jā, līdzfinansējumu bet, Ginteram balvā. Paldies, Ginter, par super. Visiem paldies par astprātīgām atbildēm. Jā, un, domāsim jaunas jautājumas. Jā, nu, starp citu jūs arī variet sūtīt jautājumus. Tautas naglai, kādus vai jautājumus mēs uzdodam, jo parasti jums ir tik laba tā, kā var pateikt, tā izdoma, ka mēs netiekam līdz vispār, ja godīgi sakot. Tieši tā. Nu ko, kā, redzi, man patīk šitās maskas, jo viņai šitai maskai ir trīs funkcijas. Saprot, es atzīmēju valsts svētkus, es esmu drošs pret Covidu, ja, un uzreiz arī vienradzis, ja vajag. Oi, veci, tu ilgi domāji? Nu, kad Kristaps atlidoja privāta lidmašīna, man uzreiz tā ideja nāca. Nu ko, Andres, tev apsveic vēlreiz valsts svētkos? Nu, ar neatkarības atjaunošanu, jā. Ja nemaldos, mēs pirmo reizi svinam brīvdieni 4. Maijā. Zini, ka man pēdējā laikā brīvdienas viss ir, un es priecājos par katru brīvo dienu, kad es strādāju. A tu zini, ka man tas 4. Maijas svētks labāk patīk pa 18. Novembri? Laiks labāks. Parasti 18. Novembrī tas laiks tāds slikts. 4. Maijas zied, viss nāk jau vasariņu un tā, zini. Vecāķi! Ok. Kas ir svarīgākais to nākošajā nedēļā? Sportā varbūt mazāk, bet mēs gaidām, ko nekas, valsts. Bet, nu, tu zini, viss, kas jau notiek, visādi brīnumi, katrs kaut ko stāst. Es domāju, ka mums jau būs kaut ko paraksim un kaut ko atkal pakomentēsim. Jā, bet gaidīsim, ko valsts lems, varbūt būs kaut kādā atvieglība. Pats svarīgākais mēs varēsim komentēt jau, ko darīs un kā darīs. Un varbūt virslīgi sāks kaut ko darīt futbolā un tā tālāk. Jā, un tāpēc saglabāju mūžu prātu, lieki neapskaujamies tikai ar saviem mīļajiem. Bučiņa! Čaviņā! Tiekamies! Čau! Čau!